Mani sauc Ieva Bērziņa, es esmu Rīgas mežu pārstāve un es arī gaidu savu prezentāciju. Lūdzu. Bet nu labi, sākšu ar to, jā, kad šis patiesībā ir stāsts un mūsu pieredzes stāsts, kas ir viena cilvēka īstenībā stāsts. Jo pateicoties šim te cilvēkam, kas uzdrīkstējās, kas varēja, kam bija drosme un kam arī, protams, bija pamudinātāji, tā tad Rīgas meži ir tur, kur viņi ir. Un, jā, un, tas not, un lai to sāktu stāstīt, man, protams, jāpastāstīs arī par uzņēmumu, kur mēs esam un kur, kā mēs tādi nonācām. Tātad mūsu vēsture ir gan sena, 13. Gadsimts, kas Rīgai tika pievienot pirmie meži, pēc tam 17. Gadsimts, kad mēs pēc kara, kad tika nodedzināta Rīga, ieguvām arī mežus Viļķenes pusē, kur tajā plosās lāči. Nu, un tad sākam, mēs pārceļamies šajā tagadnē, tātad šajā gadsimtā tātad tika izveidot Rīgas meža aģentūra, pēc tam SIA Rīgas meža, sākumā mēs atbildām tikai par mežiem, un tie 62 tūkstoši hektāru ap Rīgu un tālajā Viļķenes pusē. Tad tika izveidot SIA Rīgas meži, tad mums sāka pievienot visādus uzņēmumus un sabiedrības, un mēs apaugām ar tādām lielām lietām kā meža parks, dārzi un parki, mēs izveidojām kokzāģētavu norapu un visbeidzot vidas izglītības centru. Ko es ar to gribēju teikt? Tātad mums ir ļoti daudz un dažādas funkcijas no pakalpojuma, no ražošanas līdz pat izglītībai. Bet pār visam, visā šajā laikā, mežs aug lēnām. Tātad mežs aug 50-70 gadus, tad to nozāģētā izveido jaunaudzi un tād atkal mežs aug lēnām. Bet nu tad satikās divas sievietes un sēdēja pie Excel tabulas un uzdeva vien otrai nērtus jautājumus. Kāpēc ir šā? Kāpēc šādi notiek? Varbūt mēs varētu kaut kā bišķi savādāk. Varbūt tomēr uzņēmumā ir kaut kas jāmaina. Un tad viena no šīm sievietēm, kura bija ar ilgāku stāžu uzņēmumā, tātad viņa ziņoja par to, kas notiek uzņēmumā, sekoja revīzijas uzņēmumā, tika atklāta pussimts pārkāpumu, kurus mēs novērsām gada laikā, nu un policija pie mūsu lietas strādā vēl joprojām šobrīd. Bet, nu, protams, ko tad mēs ieraudzījām uzņēmumā? Tātad baļķi, kā tie tiek uzskaitīti? Apmēram neviens nezin. Mežugunsgrēki, kā mēs tos sargājam? Tālāk vandāļi un dīgdieņi dārzos un parkos. Jā, tā ir liela problēma un mums ar to ir jātiek galā. Tālākais uzņēmuma struktūra. Vispār neko nesaprot, kas ir uzņēmuma struktūrā. Lietas tiek saliktas kopā. Neko mēs nedomājam par riskiem. Mēs vispār nedomājam ne par darba drošību. Mēs neko nedomājam arī par komunikāciju ļoti minimāli. Mums svarīgākais ir kukzāģētava un meža parks. Tātad divas lielas lietas, par ko zināju. Un tad vēl, protams, vidas izglītības centrs zaļā klase. Jā, kas tad nezin mūsu briežu stāstu, mūsu glāzītes, kas te ir parādītas, un, protams, arī mūsu kautuvi, nu, ļoti labi vidas izglītība, protams, saskan arī ar kautuvi. Bet pāri visam vēl joprojām mēs saglabājam zaļo vārnu. Nu, un kas tad te ir? Tā tad ir lielas acis, bet tautā ir teiciens, acis darba nebijās, rokas darba izbijās. Un šeit es gribēju pateikt, nu, kad tieši šajā momentā es arī ienācu uzņēmumā, tātad tas ir viss tās par to, ko izdarīja man priekšgājēji, bet ja tu sāc darīt un ja tu ātri redzi rezultātu, un, protams, kad tu sāc no bedras ātri rāpties ārā, tas rezultāts ir, un tas tevi mudina, motivē strādāt ātrāk, atbildīgāk un skatīties, ko mēs vēl varam darīt. Tātad, ko mēs varam izdarīt ar baļķu uzskaiti, ko mēs varam darīt dārzos un parkos skaistu, interesantu, kā mēs varam pārveidot galu galā uzņēmumu struktūru, jo tā ir vajadzīgas dažādas. Iedomājieties, mums bija viens IT speciālists, visam uzņēmumam, kas, nu, kam protams, bija jātiek galā gan ar IT sistēmām, gan arī jāapkalpo cilvēki, kuri brīži vien kaut ko nesaprata par datoru lietošanu. Nu, jā.
Nu, un tad, ko mēs sākām darīt, mēs, protams, sākām mainīt visu uzņēmumu filozofiju, visas vērtības, veidojām politiku. Mēs ļoti labprāt būtu nodarbojušies ar CO2 pēdzdzēšanu, bet līdz tam laikam, tajā brīdī mēs vēl netikām ar, līdz tā, tiem darbiem un nevarējām vēl to darīt. Protams, mēs nodefinējām arī izmaiņas vidējā termiņa stratēģijā, nodefinējām mūsu vērtības. Mēs visas politikas struktūras maiņas, ja man kāds būtu teicis, ka to var izgadarīt gada, pusotra gada laikā, es nekad neticētu viņam. Es teiktu, nē, mēs to darīsim ilgāk, mums nav iespēju, mums nav resursu, mēs nevaram, bet mēs to darījām un mēs to izdarījām. Un vēl mēs sastājāmies visur, kur mēs varējām sastāties un bijām arī visur, kur mēs varējām būt, ja mums nelaid pa galvenajām durvīm, mēs gājām pa otru pus durvīm. Tā. Tātad galvenās atziņas, ko mēs esam šajā laikā sapratuši no tā, ko mēs pusotra gada laikā esam ieviešuši, izdarījuši, un kā mums gāja šajā ceļā? Protams, tas ir akmeņainais ceļš. Protams, tas gāja tikai augšā. Mums bija grūti un līku ločiem turp un atpakaļ. Bet galvenais ir darbs ar darbiniekiem. Tātad motivēt cilvēkus, aicināt, stimulēt viņus, vēlmi strādāt, aicināt nedzīvot pa vecam, ka var darīt savādāk, ka tas ir ērtāk un ilgtspējīgāk tevi. Tātad primāri tas ir darbs ar kolektīvu. Otrkārt, mēs šajā laikā arī, nu, mana joma, jā, mēs pārdzīvojam ļoti daudz publikācijas. Mēs visi zinām, kas ir tie portāli, kas ņem visu, ko viņiem dod. Un tātad mēs bijām viso šajos portālos, kur kāds iedeva kaut kādu informāciju par mums. Un tagad, gatavojot šo prezentāciju, es domāju, kad mūs pēdējo reizi šādi te publikācija bija? Nu, vairs pat neatceros. A toreiz bija tā, ka katru mēnesi kāds, ka, teiksim, atklāt, ļoti daudz cilvēku arī aizgāja no uzņēmuma, arī daudz no administratīvās daļas. Un ik pa brītiņam mēs jau ar Anitu sēdējām, jā, par šis visticamāk parādīsies viena publikācija tur, jā, pēc nedēļas bija, un ik pa brītiņam tā. Bet, protams, tas nenormāli grāva uzņēmumu reputāciju. No ārpuses arī visu domāju, kas pie viņiem notiek, vai tu tur kaut kas vispār notiek, vai tu šī valde spēs uzņēmumu sakārtot un vispār, ko dara uzņēmuma komunikātors, pilnīgi nekas. Nu, un atklātie pārkāpumi visu šo laiku, mēs, protams, redzējām, kad ir atkal kaut kas jauns, atkal ir kaut kas, atkal šajā vietā kaut kas nav sakārtots, un tā, un jāsaka, šie te atklātie pārkāpumi un problēmas uzņēmumā uzpēl tik pa brītiņiem, bet, nu, jo mēs esam tam, kā teikt, biezāda, mēs esam apauguši ar to, un mēs saprotam, ja šitas atkal, jā, bet to mēs tiksim galā. Bet visā šajā laikā mēs nevaram iegrimt tajā pagātnē, mums tad jāskatās uz priekšu tālāk. Un ko tad mēs skatāmies? Kā mēs varam ieguldīties cilvēku resursos? Kā mēs varam uzņēmumu darbiniekus attīstīt, motivēt, izglītot, visādas izglītojošās lekcijas mēs organizējām Covid laikā attālināt, tagad mēs sākam arī klātienē. Mēs veidojām tādus pieredzes apmaiņas braucienus, tā kā sadarbību, tā tad iekāp otra kurpēs. Ko dara mežinieki? Dārziem parkiem darbiniekiem ir interesanti to uzzināt. Tā tad braucam uz mežu. Dārziem parkiem mežu darbiniekus aicinam nākt puķus ravēt, puķu dobas ravēt un laistīt, lai gan laistīšana ir ļoti atbildīgs process, to jādara ļoti lēnām. Mēs aicinājām ģimenes uz vidas izglītības centru un stāstījām, kas pie mums notiek un kāda ir mūsu vidas izglītības programma. Nu, un, protams, tehnoloģija attīstība, un to mēs soli par solim, tātad kā mežu uzraudzīt no droniem, kā varētu dars un parkus kopt ar dažādām elektrotehnikām. Tas ir mums ļoti svarīgs jautājums, un tas turpināsies vēl un vēl uz priekšu. Nu, un arī ārējā finansējuma piesaiste, kas līdz šim uzņēmumā bija minimāli, bet tagad jau mēs esam daudzos projektos, un kā lielākais ir Kūdras teritorija attīstība, arī to mēs šajos projektos esam iekšā, un to mēs domājam, plānojam. Nu, un kas ir mūsu galvenā ieteikuma? Tātad, ja vēl kāds ir tādā stāvoklī, kā mēs sākām, tātad, ko mēs darām, un mēs esam dalījušies pieredzēm stāstījuši cilvēkiem,
kā mēs sākām, un tas pats galvenais ir sarunas ar darbiniekiem un sadarbība ar darbiniekiem. Neticēsiet, vēl aizvien reizi mēnesī uzņēmuma valde ir atvērta visam kolektīvam. Visi var uzdot jautājumus, arī neērtos jautājumus. Valde par visu atbildes sniedz skaidrojumus, un cilvēkiem tiešām vēl joprojām ir ko jautāt gan par algām, gan par darba laikiem, gan par darba apģērbiem, gan par darba apaviem. Mums ir ļoti svarīga cilvēku labbūtība, un tieši tāpēc mēs vēl joprojām esam saglabājuši un izveidojuši un pilnveidojuši. Mēs uzskatām, ka valstī labāko koplīgumu ļoti daudz bonus cilvēkiem ir caur koplīgumiem. Protams, mums ir arī apdrošināšana, un mums ir arī dažādi saliedēšanās pasākumi. Un jau uz pirmiem pasākumiem mēs tā skatījāmies, kā cilvēki nāca ļoti kautrīgi un tā, un kas tad tagad būs, vai tā es tad arī no dārziem un parkiem no tā vērmanīša var līdz jums atnākt. Un kaut ko te mani arī gaida šeit, un man ir ēdiens un izklēdes pasākumi. Tad tagad cilvēki prasa, kad būs tās sporta spēles, kad es varēšu izskrieties, man būs iespēja ar citiem satikties, man būs arī prāta mežģi, dažādi risinājumi, tātad es šeit esmu, un es šeit gribu būt šajos pasākumos. Nu, un, protams, ārējā komunikācija, kas ir ļoti svarīga. Mēs par to, ko mēs darām, mēs visu laiku stāstam. Man pat dažbrīd liekas, ka mēs pārāk daudz uzbāžamies ar to, ko mēs darām cilvēkiem, piemēram, sociālajos tīklos, bet mēs to darām, darīsim un turpināsim darīt. Un tā tad mums ir idejas, un mēs esam visur. Mēs esam sākot no nulles misijas, nulles tolerances pret korupciju. Mēs esam sarunu festivālā lampa jau vairākus gadus galu galā. Ja galīgi neviens mūs neņem vairs pretī, tad mēs aizējam uz fuck up night un visus aktierus nogāžam no ceļu, jo mums ir ideāli valdes priekšsēdētāji, ar aktiera īpašībām un viņa prot ļoti veiksmīgi un pozitīvi pozicionēt uzņēmumu. Līdz ar to man ir krietni vieglāks darbs nekā varbūt pārējiem komunikatoriem. Nu, mums ir ļoti svarīgi arī sava ceļa atrašana un sava sodziņas meklēšana. Šeit bildē ir Elits Patmālnieces puķu dobi, glēzna. Tātad ejiet uz Kronvalda parku, skatieties, kā puķu dobi sazaļo un kā izveidojas šī te glēzna dabā. Pirmais eksperimentālais projekts Latvijā, Baltijā un es pat domāju arī visā Eiropā. Nu, protams, mēs domājam par visu ilgspēju, tieši tāpēc mēs esam arī šeit. Un tā kā man ir jābeidz, tad vēl joprojām Rīgas mežos zaļā vārne ir svarīgāka nekā baļķi. Un pašā noslēgumā es teikšu, ka tā sieviete, kas bija visa šīs idejas saumarlauzis, šajā pavasarī teica, nu, ziniet, es visu šeit esmu izdarījusi, es varu iet pensijā. Un viņa laimīgi atpūšās. Paldies!